Vai gribat nopelnīt 1000 eiro jau šodien? Krāpšana investīciju platformās līdz šim krāpniekiem izrādījies ienesīgākais krāpšanu veids. Salīdzinoši apkrāpto skaits nav liels. 9 mēnešos par krāpšanu ziņojuši 255 iedzīvotāji. Tāpēc jo lielāka šķiet summa, kas viņiem visiem kopā izkrāpta – nepilni 2,5 miljoni eiro. Reizēm tās ieguldītās summas ir tik fenomenāli lielas, un tas vienmēr negatīvi reizēm spēja pārsteigt. Ka tas krāpnieks ir tik prasmīgs, ka viņš spēja savos nagos ievilināt un pārliecināt cilvēku par atdot visu savu īpašumu, visu savus uzkrājumus. Viltus investīciju platformās statistiski biežāk iekrīt jaunieši, uzķiroties uz solījumiem par labu pēļņu. Mežonīgi atdevi lielu procenti. Un jūs nolēmat, jā, labi, es pamēģināšu 100 eiro. Viņi tādu lielisku 100 eiro dara. Un jūs ielieciet 100 eiro, un pēc 2–3 dienām jums ir 150 eiro. Jūs tādu nevar būt. Tā kā, un viņi saka, nu varbūt jūs gribat palielināt. Tehnoloģija entuziasts Cēlis Strasdiņš stāsta, krāpnieki šādi kāpina solīto pēļņu un neļauj apstāties. Cilvēki krāpniekiem pārskaita naudu. Valsts policija apstiprina, investīciju krāpšanās iesaistīti lieli resursi, lai cilvēku pārliecinātu turpināt ieguldīt. Tiek zīmēti viltus grafiki, jūs tādā veidā pārliecinot, ka jūs ejat tikai plusā uz augšu, lai gan patiesībā jūs visu laiku ejat tikai mīnusā uz leju. Un atcerieties, ka viņi ies tālāk, jūs pārskatīsiet 2000 un teiksiet, kur ir mana nauda. Viņi izdomās kaut ko jaunu. Uzradīsies advokāts, kurš teiks, ai, tie taču bija krāpnieki, bet es varu piedzīt visu jūsu summu, bet jums būs man jāsamaksā 1000 par maniem pakalpojumiem. Tad viņš pārskait tam 1000. Pēc tam uzrādās vēl kaut kāds cits cilvēks, kurš izrādās visu to schēmu ir sapratis, un tad viņam ir jāpārskait. Viņi nekād neapstāsies. Atcerieties to, viņi nevar apstāties. Nu, viņi apstāsies tikai tad, kad jūs apstāsieties. Mums ir bijuši arī gadījumi, kad cilvēks veic investīcijas 2 gadu garumā. Tik ļoti viņš uzticās krāpniekam, ka viņš investē, līdz naudas vairs nav, aizdevums neviens vairs nedod, īpašumi pārdoti un vairs nav ko investēt, un tad krāpnieks vienkārši pārtrauc šo komunikāciju. Viens no brīdinājuma signāliem par to, ka darījums varētu būt krāpniecība, ir solījums būt lielu pēļņu. Finanšu nozares asociācija iesaka pirms katra ieguldījuma pārbaudīt uzņēmumu, ar kuru gribat sadarboties. Tik tālu, cik tālu runājam par ieguldījumu krāpšanām, tātad vērtējam pakalpojumu sniedzēju, pārliecinamies, vai viņš ir licencēts, droši varam zvanīt Latvijas bankai, uzjautāt, ja šaubamies, un ieguldam tikai tad, ja mēs apzināmies, ka šis pakalpojums sniedzējs tātad ir legāls un tiešām sasniedzams. Piebildīšu, ka Latvijas bankas mājaslapā Banka LV ir pieejams licencēto ieguldījumu platformu saraksts, kā arī saraksts ar pašlaik atklātajiem krāpniekiem. Taču drošības pēc Latvijas bankai var zvanīt un pārjautāt par investīciju platformu uzticamību. Zando Zoloģis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.